Tā laba diena visiem puiši meitenes, tātad ar lepnumu rādu savu darbu. Uz šo rītu, redziet, ir uzlikta zāle šeit, šajā pusē. Aplaistīju tikko un skaisti ieklājās, ja nemaldos, 7 strēmeles. 1, 2, 3, 4, 5, 6, jā, 7 strēmeles. Lūk, tā kā aplaistīju un vajadzētu būt, kad saule. Tagad saule un šis ūdens pacels, jo malējās es tur uzbužināju, redziet, vidū netieku klāt, vajag uzbužināt, bet pieļauju domu, ka saule sāk tur procesiņš augs un iztaisnosies. Reku pārējie ruļi zemē ir pietrūka man otrai pusē, tu līdz parādīšu. Pietrūka man otrai pusē zeme, tu līdz braukšu pakaļ. Otrā pusē, redziet, saule spīd acīs. Otrā pusē šeit trūkst vairāki maisi. Tāpēc, atvainojos, jā. Tāpēc tu līdz braukšu pakaļ materiāliņam un tad šitos 7 ruļus uzlikšu, redziet, smuki. Jā, saprotu, ka ir vērts pirkt šitādu gatavu, nekā pašam tur kaut ko sēt, rušināt. Nu, tas ir tā, ja ir laiks un nezinu, jā, dažādi faktori. Man gribējās ātri un gribējās, lai būtu ātri, kvalitatīvi, forši, tā kā puiši un meitenes, jā, ar lepnumu rādu. Gan rīz nedēļu te čakarējos, bet rezultāts ir šitāds skaists, man pašam ļoti patīk.